Sveiki visiem! Ļoti daudz cilvēku savā dzīvē ir dzirdējuši no apkārtējiem, vai arī paši sākuši uzdot sev šo jautājumu, kas ir liktenis. Par likteņu scenāriju šodien arī būs runa. Ļoti daudz dzirdot frāzi no likteņa izbēgt nevar, uzskata to par kaut ko ļaunu vai pat bīstamu. It kā liktenis būtu tunelis, kas ierobežo cilvēku un ved nesaprotamā virzienā. Liktenis ir programma, kas visīsākā un vienkāršākā veidā ved mūs cauri dažādiem dzīves notikumiem līdz vajadzīgajam mērķim. Nav nekā sliktāka, kā nezināt likteni. Un visbiežāk cilvēks sāk smagi slimot vai iet bojā no likteņa programmas neizpildīšanas un nevis no karmas. Iemesls šādai naidīgai attieksmei pret savu likteni slēpjas cilvēka nezināšanā par vienkāršiem universāliem fizikas likumiem vai neizpratnē. Mūsu dzīves galvenais uzdevums ir sevis realizācijā, un numeroloģijā to sauc par sociālo uzdevumu. Šī ir zināšana un darbība joma, kas cilvēkam būs īpaši sarežģīta. Kāpēc? Mēs nenovērtējam to, kas mums nāk viegli. Un tikai tāpēc mēs padodamies pusceļā, sākam sev pakļaut dažādām atrunām, kaprīzēm, izdomājam visādus scenārijus un reizēm pat manipulācijas veidus, lai tik to nedarītu. Atliek tikai vienīgi pārvarēt sevi, apgūt ko jaunu, un cilvēks noteikti sāks veltīt tam savu dzīvi. Kopumā ir 5808 likteņa scenāriji. Lai kādā no tiem iekļūtu, dvēsele pati izvēlās vecākus, ieņemšanas un dzimšanas datumu. Pēc tam dvēsele tiek gatavota piedzimšanai. Viņai tiek stāstīts par to, ar ko viņa sastapsies savā ceļā, kāda būs uzdevumi, kādas mācības viņai būs jāapgūst. Žēl, ka viss šīs zināšanas zūd, tik līdz cilvēks atver acis un ievelk savu pirmo elpas vilcienu. Katrs mūsu vārda burts pilnībā un cipars datumā nav nejaušs. Visus šos parametrus mēs izvēlamies kā ceļu, pa kuru mēs paši sapņojam iet. Kad dvēsele materializējusies, nav iespējams mainīt vairs šos spēles nosacījumus. Tas ir kā līgums, kas tiek parakstīts pirms jūsu dzimšanas. Mūsu uzdevums ir izpētīt visu maršrutu, kā arī resursus, kas mums tiek atvēlēti šajā programmā. Liktenis dod mums iespēju sevi realizēt, taču lielākā daļa ne tikai strīdās, bet arī pretojās šai programmai, apgalvot, ka nav gatavi tai kalpot. Ja mēs sākam pretoties, mēs ļoti riskējam uzskriet uz sēkļa vai pat apgāsties, kas noteikti sāk ietekmēt mūsu pašsajūtu. Tāpēc sociālā uzdevuma izpilde ir vismaz virzība tajā virzienā, ir tikai plus mūsu pašsajūtai un veselībai. Dabā visapkārt katrai radībai kāda nozīme vai mērķis, un dabā neeksistē stāvoši objekti. Viss vienmēr atrodas neizbēgamā kustībā. Tieši tāpat arī cilvēkam ir nepieciešams noteikts kustību vektors, kuru viņš virza noteiktā virzienā. Pirmkārt, lai viņš būtu vesels, bet otrkārt, lai būtu pašrealizējies. Mūsu dzimšanas datums norāda mūsu attīstības pakāpienus. Un, lai tajos noteikti svarīgi zināt savus uzdevumus un sekas, ja pretojās cilvēks savai programmai. Tālāk ar tehnisku zīmēm un konkrētu piemēru, kas ir aktuāls man uz doto brīdi, es jums mēģināšu to parādīt tehniski. Tātad tā ir kā jebkura navigācijas sistēma. Pirms dzimšanas mēs noslēdzam līgumu, kurā vietā, kādā ģimenē, kādā valstī mēs piedzimsim. Tas ir mūsu dzimšanas datums. Šeit runa iet par dzimšanas datumu. Pirms dzimšanas mēs esam noslēguši līguma saistības, ko tad mēs īsti gribam. Mēs esam izvēlējušies savai realizācijai, kādu ceļu mēs iziesim. Ko tad man vajag darīt? Es teicu, ka es
piedzimu, lai nokļūtu Bankokā. Tātad, kāpēc man jānokļūst Bankokā? Tāpēc, ka Bankokā, pieņemsim, es stāstīšu par latviešu rupmaizi vai no Bankokas atvedīšu kultūru uz Latviju. Tas būs mērķis, bet mēs skatāmies kustību vektoru. Manā līgumā ir ierakstīta navigācijas sistēma, kura nosaka visideālāko, vistaisnāko, vislētāko biļeti, kā tur nokļūt. Un manā gadījumā lidojums sastāvēs no Rīgas uz Poliju, no Polijas uz Dohu, no Dohas uz Bankoku. Tas ir visideālākais variants priekš manis konkrēti. Tātad, iedomājieties, kad man ir iedota personīgā lidmašīna un degvielu pietiek tikai šim maršrutam. Bet es saku, kā Poliju. Es negribu Poliju, man ir bailes, ko es tur darīšu. Man vispārībā nepatīk tā aviolīnija, vispār tur ir, viss nav forši, tur bagāža un kas tur vēl tur nav tā, kā man vajag. Un es saku, nē, es negribu caur Poliju, es gribu no Helsinkiem lidot caur Ameriku uz Bankoku. Un tagad jautājums, kurš energo ziņā ir patēriņa izdevīgākais variants? Un cilvēks parasti sāk iet šo ceļu. Bet ir vēl 3 virzieni, ko cilvēks dara, un tas ir tiem, kam ir konsultācijas materiāls, viņi to labi zina. Šie bloki ir ierakstīti sarkanā krāsā, un pirmais tas ir, kad mēs ejam šeit. Šeit būs mīnus. Otrs punkts, ka mēs ejam šeit. Šeit arī būs mīnus. Trešais variants, kur mēs ejam. Šeit. Un šeit arī būs mīnus. Kā jūs domājat, kā jūs varat dabūt atpakaļ uz šo maršrutu? Šeit navigācijas sistēma ko dara? Griežaties atpakaļ un ved jūs uz pareizo virzienu, bet cilvēks to negrib darīt, jo viņš saka, ka viņam ir grūti. Šajā gadījumā, kā domājat, ko teiks jūsu navigācijas sistēma, kurai maršruts ir uzlikts tāds? Protams, ka viņa sāks jums izdot komandas, kas jums ir jādara, lai jūs nostātos uz pareizā ceļa. Šeit, ja es braukšu caur Helsinkiem, noteikti man sāksies problēmas kādas. Pirmām kārtām pārlidojums ir daudz dārgāks, otrām kārtām droši vien, ka lidostā būs jāsēž vairākas stundas. Risks nokavēt ir ļoti liels, tāpēc, ka tu neej tur, kur tevi jāiet. Visideālākais variants ir mazākais energo resursu patēriņš. Pēc tā, ka jūsu navigācijas sistēma visu laiku saka, kad jūs jau braucat pa kartupeļu lauku, nevis lidojat pa gaisu, un jūs nelidojat ar lidmašīnu, bet izdomājat ar riteni braukt caur Helsinkiem, tad nekas cits neliek, kā viņai jūs apstādināt. Un šeit atnāk jūsu pirmais dzīves eksāmens. Jums vektors tiek atsists atpakaļ. Parasti pirmais sitiens ir mazāk sāpīgs, un otrs ir savādāks. Bet šeit enerģija ir mīnusā, tad šeit viņa ir mīnusā, tad šeit viņa ir mīnusā. Tādā veidā, ja cilvēks neiet tur, kur viņam vajag, viņam dzīvē sākas problēmas.